Kā tev liekas, senajos laikos, kāda bija pats svarīgākā profesija? Tad, kad vēl nebija telefonu, tad, kad vēl nebija datoru, pat mašīnu, kad vēl nebija. Kas bija pats svarīgākā? Kurš zina bērni? Varbūt bērni man palīdzēs. Es zinu, ka senajos laikos, kad nebija mašīnas, brauc ar zirgiem karietēs. Un kas zirgiem bija vajadzīgs? Sulaiņi. Sulaiņi zirgiem? Virve. No? Jātnieks. Nē. Zāle. Paldies, zirgam pats svarīgākie bija kas? Pakavi. Pareizi, pakavi. Un kas taisīja pakavs? Pakavnieks. Nē. Pakavnieks. No? Kalējs. Kalējs. Jā, kalējs. Kā kalējs strādā tagad? To mēs kopā un apskatīsim. Ejam. Ejam. Šis mazais vientuļais namiņš ir ļoti sens. Tam ir vairāk kā 200 gadu, tāpēc mājiņa atrodas Brīvdabas muzejā. Šeit saimnieko Vilnis un viņa profesija ir kalējs. Kalējs vienmēr darbu sāka ar uguns iekuršanu, bez tās te nav ko darīt. Kalēji ir ļoti interesanti un noslēpumaini cilvēki. Savu darbnīcu viņi sauc par smēdi, krāsni par ēzi, bet šo ierīci par plēšām. Kalējām parasti, lai varētu labāk ēzē darboties uguns un karstāk, bija jāpūs plēšas. Ja? Tas nav viegls darbs. Mūsdienās plēšu vietā ir elektrisks motors. Tas atvieglo kalēja darbu. Uguns kalējam ir nepieciešama tāpēc, ka viņa darbs ir dažādu priekšmetu veidošana no metāla. Kā zināt, metāls ir ļoti ciets. Tāpēc kalēji zina kādu fizikas likumu, kā dzelzi padarīt lokāmu un kaļamu. Dzelzi tur ugunī, līdz tā pati paliek sarkana un kvēlojoša kā ogle. Vilnis nolēmis izkalt pavisam vienkāršu sienas āķi, kur pakarināt, piemēram, sporta somu. Bet izrādās tādu āķi bez zināšanām nemaz izveidot nevar. Viegli ir to dzelzi apstrādāt, viņš jau tā kā tāds plastelīns bez maz vai. Dzelzs paliek mīksta apmēram 800 grādu karstumā. Iedomājieties, ja karstākajā vasaras dienā ir 30 grādi, tad cik ir 800? Šādi kalēji apstrādā metālu jau ļoti sen. Agrāk kalēji visbiežāk kala kamanas, ratu riteņus, pakaus zirgiem, bet mūsdienās galvenokārt žogus, durvju rokturus, svečturus un daudz ko citu. Tāpēc viļņas smēde ir pilna ar dažādiem jocīgiem instrumentiem. Sākot ar knaiblēm, elektriskā urbja vectētiņu skrūvspīlēm un daudz ko citu. Kad āķis ir pabeigts un dzelzs tiek atdzesēta, tā atkal top cieta. Lai uztaisītu šādu it kā vienkāršu priekšmetu, nepieciešamas zināšanas un pieredze. Turklāt tam ir arī papildus vērtība. Šis ir roku darbs, kas sevī glabā, jā, kas sevī glabā arī kalējas spēku.